Vēlies iegūt augstāko izglītību, taču tam trūkst nepieciešamo līdzekļu? Neļauj tam sevi atturēt. SEB banka piedāvā izdevīgus kredīta nosacījumus tieši studentiem. Tev ir iespēja izvēlēties starp divu veidu kredītiem – studiju kredītu ar valsts vārdā sniegtu galvojumu un SEB bankas studiju kredītu. Ja plāno studēt Latvijā, studiju kredītam ar valsts vārdā sniegtu galvojumu piesakies augstskolā. Pēc apstiprinājuma saņemšanas augstskolā dodies uz jebkuru SEB bankas filiāli kopā ar galvotāju, līdziņemot pasi vai identifikācijas karti. Visa pārējā nepieciešamā informācija bankai būs jau pieejama. Ja esi izvēlējies studēt augstskolā ārzemēs, dodies uz studiju un zinātnes administrāciju ar visiem nepieciešamajiem dokumentiem. Pēc apstiprinājuma saņemšanas nāc uz banku kopā ar galvotāju, līdziņemot pasi vai identifikācijas karti. Papildu informāciju par studiju kredītu sniegšanu mācībām ārzemēs iesakām meklēt cza.gov.lv. Pirms dodies uz banku, sazinies ar mums un noskaidro, vai dati ir saņemti un var parakstīt līgumu. Kad kredīts būs noformēts, maksa par studijām tiks ieskaitīta tavas mācību iestādes kontā. Studējošā kredīta gadījumā nauda tiks ieskaitīta tavā kontā. Tev ir iespēja pieteikties arī SEB bankas studiju kredītam. Ja tu jau strādā un ir pastāvīgi ieņēmumi, tad tev ir iespēja saņemt kredītu bez galvotāja. Lai process notiktu ātrāk, nāc uz jebkura filiāli ar jau aizpildītu pieteikumu un pasi vai identifikācijas karti. Jebkura studiju kredīta pamatsummas atmaksa sākas 12 mēnešus pēc studiju beigšanas. Ja esi izvēlējies studiju kredītu ar valsts vārdā sniegtu galvojumu studiju maksas sekšanai, kredīta procenti studiju laikā nav jāmaksā. To sedz valsts. Ja esi izvēlējies kredītu ikdienas izdevumu sekšanai, studiju laikā procenti būs jāmaksā. Tāpat procenti studiju laikā jāmaksā gadījumā, ja izvēlēsies SEB bankas studiju kredītu. Bet ja kāda iemesla dēļ studijas tiek pārtrauktas, kredīta pamatsumma būs jāsāk atmaksāt ātrāk. Uzzini vairāk par studiju kredītu, tā sniegtajām priekšrocībām un atvieglojumiem SEB bankas mājaslapā.